Då är vi redo att gå vidare. Tad mēs turpinām. Och det jag lovade precis innan kaffet, det är att nu ska vi ta reda på vad vi ska göra när det blir kaos. Un tieši pirms došanās kafijas pauzē solīju, ka tagad runāsim par to, ko darīt haosa brīdī. Fast det finns ju två typer av kaos. Bet eksistē divu veidu haosi. Det ena det är när det är farligt och det andra det är när det inte är farligt. Viens haoss, kurā briesmas pastāv, un otrs, kurā briesmu nav. Och vi börjar med att göra den bedömningen. Är det farligt eller inte farligt? Vispirms mums jāsāk ar novērtēšanu, vai situācija ir bīstama vai nav. Vi kan ta ett exempel. Piemēram, Min bror, han heter Klaus. manu brāli sauc Klaus. Han är bilmekaniker. Viņš ir automehāniķis, Han jobbar som chef i psykiatrin. bet viņš strādā par vadītāju psihiatrijā. Det är så det går i våran släkt. Mūsu dzimtā tātad jūs redzat, kā tas notiek. Ja. Och Klaus, jag ringde honom på hans födelsedag. Es zvanīju Klausam viņa dzimšanas dienā, Och så sa jag, hej, grattis på födelsedagen. un es viņam piezvanīju, teicu, sveiks, daudz laimes dzimšanas dienā. Och han sa, tack. Paldies, paldies. Och sen efter ett tag så sa han, ja förresten, Leif kommer och ska handleda min personal. Un viņš pēc kāda laika mūsu sarunā teica, jā, zini, Leifs brauks pie mums un konsultēs manus darbiniekus. Och Leif, det är min gamla kompanjon. Un Leifs, tas ir mans bijušais kolēģis. Så jag sa, men vad bra. Es viņam teicu, cik labi, Fast vad har ni för problem? bet kādas tad jums ir problēmas? Jo, sa han, min personal vill inte jobba med en viss person. Man ir tādas problēmas, ka daļa darbinieku negrib strādāt ar vienu konkrētu cilvēku. Och det är en man med autism. Un tas ir viens vīrietis ar autismu. Så sa jag, varför vill de inte jobba med honom? Kāpēc viņi negrib ar viņu strādāt? Ja, de tycker han är farlig. Viņi uzskata, ka šis vīrietis ir bīstams. Så sa jag, vad har han gjort? Bet ko viņš ir izdarījis? Jo, han blev arg på personalen och sen gick han in i sitt eget rum och slängde en stol i väggen. Jā, viņš ļoti sadusmojās uz darbiniekiem un tad iegāja pats savā istabā un svieda krēslu pret sienu. Och jag tänkte, vad fan? Vad konstigt. Un man likās, ļoti jocīgi. För alltså, jag vet inte om ni vet om det, men alltså, det är ingen personal som någonsin skadats för att någon har slängt en stol in i väggen i ett annat rum än det de var i. Jo, es nezinu, vai jūs to zināt, bet principā nav neviena darbinieka, kurš būtu guvis traumu no tā, ka cilvēks ir iegājis kādā citā istabā un tur metis krēslu pret sienu. Det är en fullkomligt ofarlig situation. Tajā situācijā nav nekādu briesmu. Han är inte det minsta farlig. Nav nevis mazāko briesmu. Faktiskt är det så att när folk slänger en stol in i väggen i det rum jag är i, är det inte heller farligt. Un patiesībā arī tad, ja cilvēks met krēslu pret sienu, un mēs atrodamies vienā un tajā pašā istabā, arī tad briesmu nav. Vi har 0 kända dödsfall för att någon har smitt med möbler i hela världshistorien i det specialpedagogiska fältet. Speciālās pedagoģijas jomā es nezinu neviena nāves gadījumu, kad kāds būtu miris no tā, ka otrs cilvēks blakus būtu metis mēbeles pret sienu. Alltså utöver dem vi har brottat ner för att de slängde med möbler. Där har vi många dödsfall. Protams, ja neskaitam tos cilvēkus, kurus mēs esam piespieduši pie zemes, un tad viņi ir nomiruši pēc mēbeļu mētāšanas, bet tas jau ir cits stāsts. Så det att ta tag i personen är jättefarligt, men det att han slänger med möbler, det är inte jättefarligt. Tas nozīmē, ka satvert un ar šiem cilvēkiem cīnīties ir daudz bīstamāk nekā tad, ja mēs viņiem ļaujam mest mēbeles. Vi kan jämföra med en annan situation. Mēs varam to salīdzināt ar citu situāciju. Hur många av er kör bil ibland? Cik daudz no jums šādi tad brauc ar automašīnu? Alltså det är farligt. Tas taču ir bīstami. Folk dör i olyckor. Cilvēki taču mirst satiksmes negadījumos. Fast vi tänker inte att det är farligt att köra bil, vi tänker att det är farligt att krocka. Bet mēs domājam savādāk. Mēs domājam, vadīt automašīnu nav bīstami, saskrieties ar citu ir bīstami. Och på samma sätt, det är inte farligt när någon slänger med möbler. Det är farligt att stå i vägen. Un tas pats arī uz mēbeļu mētāšanu. Nav bīstami, ja otrs cilvēks met mēbeles, bīstami ir stāvēt viņam ceļā šādā brīdī. Så vad gör vi när folk slänger med möbler? Tātad, ko darīt brīdī, kad otrs met mēbeles? Vi står inte i vägen. Mēs nestājamies viņam ceļā. Faktiskt då väntar vi tills de kastat klart. Mēs nogaidām, pirms viņi ir beiguši. Det tar max 7 minuter Un tam būs vajadzīgs ne vairāk kā 7 minūtes. om vi backar.
ja mēs laikus atkāpjamies. Om vi tager tag i dem, der tager det oftest en halvtime eller en hel time. Ja mēs cenšamies viņus satvert, tad, lai cilvēks nomierinātos, būs vajadzīga vismaz pusstunda un varbūt pat stunda. Og forskning har til og med vist, at det er mycket billigere at låta dem kaste klart. Un pētniecība arī pierādījusi, ka daudz lētāk ir ļaut viņiem mētāt mēbeles. Det er Martin Goldwins forskning. Tas ir viens specifisks pētījums. Han kunde visa, at der blev lite flere møbler skadade i början, första 2 månader, och sen över tid blev det mycket färre möbler skadade. Så man sparar 90% av möbelutgiften över tid. Kas parāda tieši pētījumu vienā aprūpas iestādē, ka pirmajos 2 mēnešos izdevumi par mēbeļu iegādi varbūt mazliet paaugstināsies, un pēc tam tie saruks par apmēram 90%. For de fleste slutter kaste med møbler, når de får kastet klart tilrækkeligt længe. Jo lielākā daļa cilvēku, kuriem ir šī nepieciešamība mētāt mēbeles, viņi diezgan ātri to beidz darīt, ja mēs viņiem to ļaujam. Og vi tror, det handler om, at om vi stopper den, som kaster med møbler, da lærer han aldrig lugn af sig selv. Un ja mēs viņu visu laiku cenšamies pārtraukt šajā nodarbē, tad viņš nekad neiemācīsies pats nomierināties. Men låter vi honom kaste klart, da træner han i at lugne af sig selv. Bet ja mēs ļaujam viņam mētāt mēbeles līdz cilvēks jūt, ka viņš ir to izdarījis, tad mēs šim cilvēkam ļaujam pašam mācīties nomierināt sevi. Det er ikke målet, når vi håndterer, men det er en positiv bivirkning. Tas nav mūsu darba mērķis, bet tas tomēr ir tāds pozitīvs blakus efekts. Sen kan det være bra at få ud alle andre også. Un vēl ir svarīgi no šīs telpas dabūt ārā pārējos cilvēkus. Altså så indtil de står i væggen, når han kaster Lai med arī møbler. kādi citi nestāvētu ceļā. Og det er altid lettere at få ud dem, som ikke kaster med møbler, end den, som kaster med møbler. Un vienmēr ir vieglāk dabūt ārā no telpas tos, kuri nav iesaistīti mēbeļu mētāšanā, nekā to cilvēku, kurš afektā to dara. Og vi har også pratet med de andre og sagt til dem, hvad känns bedst, at vi tager ud honom, eller at du får gå ud selv. Un mēs esam arī runājuši ar citiem cilvēkiem, kur ir klāt šādā situācijā un jautājuši, kā jūs jutāties, vai labāk bija tad, kad mēs centāmies tikt galā ar to, kurš mētāja mēbeles, vai tad, ja mēs palīdzējām jums atstāt telpu. Og der ser de allihopa, at det känns bedst, at jeg får gå. Un visi cilvēki atbildēja, ka viņi labāk jutās, ja viņiem tika dot iespēju atstāt telpu. Der oplever jeg, at jeg kan påvirke. Jo tad cilvēkam rodas sajūta, ka es arī varu ietekmēt situāciju. I alle fall påvirke mit eget lugn, og det er bra. Vismaz ietekmēt manu pašsajūtu, manu pats savu mieru cilvēks var ietekmēt. Så det betyder, når det ikke er farligt, låt folk holde på, bakke og få ud de andre. Un tas nozīmē, ka ja šī situācija nav bīstama, mēs ļaujam viņam mēbeles mētāt, līdz viņš ir to pabeidzis, bez paši atkāpjamies un parūpējamies, lai cits neviens nebūtu telpā. Og så måste vi slappne av så måste vi akte os for spændte muskler. Un mums jāizvairās sasprindzināt savus muskuļus. Årsaken er enkel. Spændte muskler skaber spændte muskler. Jo princips ir ļoti vienkārši. Sasprindzināt muskuļi rada sasprindzinātus muskuļus. Vi skal gøre lige et eksperiment. Mēs mazliet paeksperimentēsim. 2 og 2. Sadalāmies atkal pa 2. Den ene strækker ud armen mod den andre, Viens izstiepi roku šādi, og den andre tager tog sig her. un otrs šo rokas atver. Så tog her. Ja. Så. Sen gør vi så, at den, som strækker ud armen, Un tas, kurš roku ir izstiepis, spænder jer til hårdt. viņš maksimāli sasprindzina. Cik vien varat. Og der optægte ni, at når den ene er spændte, der julte de fleste over ved så her. Un jūs droši vien atklājat, ka tik līdz viens roku ir maksimāli sasprindzinājis, tad arī tas, kurš tur šo roku, automātiski sasprindzinās. Ni julte med spændinger. Tātad jūs sasprindzinājāties reizē ar otru cilvēku sasprinddzinājumu. Fråga. Jautājums. Har ni nogensinde bråkat med nogen, som var fuldkomligt afslappet i kroppen? Vai jūs kādreiz mūžā esat strīdējušies ar otru, kurš ir bijis pilnībā atslābinājies? Nej.
Vi bråkar med folk som är spända. Jo mēs strīdamies un cīnāmies ar cilvēkiem, kuri ir saspringzinājumā. Och därför ska vi se till att folk inte blir spända. Un tāpēc mums jāparūpējās par to, lai cilvēki nebūtu sasprindzinājušies. Och det gör vi på två sätt. Un to mēs varam panākt divos veidos. Det första det är om någon tar tag i dig måste du slappna av. Pirmkārt, ja kāds jūs satver, jums ir jāatslābinās. Och det betyder att du måste liksom gå lite runt så här i vardagen. Un tas nozīmē, ka ikdienā jums jāiet apkārt tādiem mazliet kā miltumaisiem. För det är svårt att hålla kvar greppet i din slappmuskel. Jo ir grūti ilgstoši noturēt rokā atslābinātu muskuli. Experiment. Eksperiments tagad. Vänster arm ner längs sidan. Kreisā roka brīvi nokarājās gar sāniem. Och sen tar vi ett hårt grepp med Un höger ar hand labo roku to cieši satveram. och håller kvar det tills jag säger att ni får släppa. Un turam, kamēr es teikšu, lai atlaiž. Och sen upptäcker ni att ganska snart då får ni mjölksyra i fingrarna. Det är ganska jobbigt. Un pavisam drīz jūs atklājat, ka jūs sajūtat, ka pirkstos parādās pienskābe. Ir diezgan grūti tā noturēt. Ni måste koncentrera er. Jums ir jākoncentrējās. Men vad händer om ni gör så här? Bet kas notiek, ja jūs šādi darat? Då är det hur lätt som helst. Inga problem. Ļoti viegli. Vairs nav nekāda problēma. Mjölksyran försvann. Jo pienskābe pazūd. Och sen slappnar vi av. Un atkal atslābinamies. 1, 2, mjölksyra. Atkal jūtam to pašu. Då blir det svårt igen. Atkal mums ir grūti. Så du kan inte ens hålla kvar greppet i din egen muskel när den är avslappnad utan att det blir svårt. Tā kā jūs redzat, ka mums ir grūti noturēt šo ciešo tvērienu ap savu pašu citu muskuli, ja jau mēs jūtam šīs grūtības. Det här är ingenting som jag har hittat på. Šīs lietas neesmu es izgudrojis. Det kommer från jiu-jitsu, japansk kampsport. Tas nāk no Japāņu cīņas sporta. Det är 10 000 eller 1000 år gammalt. Un šie principi jau 1000 gadu seni. Och på 80-talet hade vi en engelsk psykolog som heter Andy McDonald. 80. gados psihologu vidū bija pazīstams angļu psihologs Andys McDonalds. Och han började jobba med att utveckla metod så hur kan vi göra utifrån jiu-jitsu när vi har med våldsamma personer med svåra funktionsnedsättningar att göra så att det blir bra utifrån de här tankarna. Un viņš izstrādāja metodes, kā rīkoties sarežģītās situācijās ar cilvēkiem, kuriem ir funkciju traucējumi un kuri ļoti vardarbīgām nosliecēm. Un viņš mēģināja izmantot šīs senās Japāņu cīņas mākslas pamatprincipus. Och han har utvecklat metod både för att frigöra sig där vi slappnar av när vi ska frigöras, men även för hur vi handskas med det riktiga våldsamma. Un viņš ir izveidojis metodes gan, kas palīdz mums gan atbrīvoties tad, ja kāds cits mūs ir satvērs, gan arī tad, ko darīt, ja otrs cilvēks ir uzvedas patiešām vardarbīgi. Och där har vi några principer. Un te ir jāievēro daži principi. Det ena det är, det måste funka. Pirmais, tev ir otram jāpalīdz. 2, det får inte skada. Otrais, tu nedrīkst otru traumēt. Det kommer från hippokratiska eden, läkareden. Hjälpa, inte skada. Tie ir arī Hipokrates zvērasta elementi, palīdzēt un netraumēt otru. Sen har vi en princip till, det får inte göra ont. Tu nedrīkst otram nodarīt sāpes. För om det gör ont, då blir folk mer stressade. Jo, ja otrs jūt sāpes, tad viņa stresa līmenis tikai paaugstinās. Och sen har vi en princip som heter att det ska vara något som personal kan göra även när personal är stressad. Så det får inte vara en svår teknik, det ska vara lätt. Un ceturkārt, jūsu veicamajām darbībām ir jābūt vienkāršām. Tātad tajā brīdī, kad apkārtēji ir stresā, protams, arī pats darbinieks vai vecāks ir stresā, un stresā neko sarežģītu mēs nespējam izdarīt. Och sen en fjärde, det ska se bra ut. Un visbeidzot, tam ir jāizskatās pietiekami glīti. Och orsaken till att det ska se bra ut, det är att vi måste kunna göra det på stan. Pēdējais, tāpēc, ka varbūt šie paņēmieni būs jāizmanto arī, kad mēs esam sabiedriskā vietā, piemēram, pilsētā. Utan att någon kommer och tror att vi håller på med ett övergrepp. Un mēs negribam, lai no malas tas izskatītos, ka mēs uzbrukam šim cilvēkam un kāds skriet mūs raut projām no situācijas. För annars kommer de att ta tag i oss och brotta ner oss och det blir inte bra. Savādāk kā cits var pienākt klāt un mūs pašus piespiest pie zemes, un to mēs nemaz negribam.
Så det är de 5 principerna. Tā kā šie ir 5 pamatprincipi. Och sen har vi, hur gör vi då rent praktiskt? Bet kā rīkoties tīri praktiski? Och vi ska leka lite med det. Mazliet paspēlēsimies. Alltså experiment. Vēl viens eksperiments. Börja med att 2 personer, den ena räcker ut handen. Atkal sadalāmies pa 2, un viens izstiep roku šādi, Den andra tar tag om handleden. otrs satver roku aiz rokas locītavas, Och sen gör vi så att den första slår hårda slag i luften. un pirmais sāk sist tādus spēcīgus sitienus gaisā, Och den andra ska hålla emot. un otrs cenšas apturēt šo roku. Och sen upptäcker ni... Sen upptäcker ni att det går ju inte. Un jūs droši vien atklājāt, ka nevar apturēt. Så nu ska vi göra någonting annat. Tāpēc tagad darīsim kaut ko citu. Samma utgångspunkt. Tā pati izejas pozīcija. Den första slår hårda slag i luften. Pirmais spēcīgi sit gaisā, Och den andra hänger med. un otrs tikai vienkārši seko šiem sitieniem. Och nu kör den andra lite högre. Lite högre. Un pirmais tagad sāk tos rokas vēzienus tādus lielākus un lielākus. Och ni kan styra rörelsen. Ni kan styra rörelsen när vi rör oss med, men inte när vi rör oss mot. Un varbūt jūs pamanījāt, otra persona, ka jūs varat pirmās personas kustību vadīt tad, kad jūs nevis šai kustībai pretojaties, bet tad, kad jūs šai kustībai sekojat līdzi. I morse sa jag medstånd istället för motstånd. Un no rīta es jums teicu, pretestības vietā atbalsts. Precis den tanken. Tieši šī pati doma. Det betyder i praxis att när Kalle slår på Lasse, Tas nozīmē, ka tajā brīdī, kad Kārlītis sit Jānim, då är det lite svårt att få tag i hans arm, för den rör sig hela tiden. tad ir grūti satvert Kārļa roku, jo tā roka visu laiku kustās. Men axeln är på samma ställe hela tiden. Bet plecs visu laiku ir vienā un tajā pašā vietā. Så handen på axeln Uzliekam roku uz pleca följer ner och sen styrar rörelsen. un ļaujam rokai noslīdēt līdz viņa rokas locītavai un lēnām mēs varam vadīt viņa kustību. Och då följer vi med ner och sen lite åt sidan så inte han träffar. Un pēc kāda maza brītiņa mēs roku varam novadīt uz sāniem, lai šis sitiens vairs nebūtu mērķēts uz sākotnējo vietu. Och när han sen lyfter armen igen, Un kad viņš atkal roku paceļ uz augšu, då förstärker vi rörelsen mēs šo kustību tikai pastiprinam. och flyttar bort honom 1 meter eller 2. Un ar viņu kopā atkāpjamies 1 vai 2 Och sen släpper vi. un atlaižam. Orsaken till det släppandet, det är för att det är lugnt att bli släppt. Un ļoti svarīgs šis atlaišanas mirklis, jo atlaišana rada mieru. Experiment. Eksperiments. Vi börjar med att den första slår hårda slag i luften. Atkal sākam pirmais sit gaisā spēcīgus sitienus, Den andra håller lite emot så vi får otrs upp cenšas adrenalinet. pretoties, Och sen börjar ni hålla med. un tagad sākam sekot šīm kustībām Och sen släpp! un atlaižam. Och ni som blir släppta, ni sitter så här. Un es redzu, ka tie, kurus atlaida jūs vēl sēžat un turpināt kustēties. Ja? Antiklimax. Tātad kulminācija izpalika. Och det här antiklimaxet, det är lugnande. Un šī izpalikusī kulminācija ir ļoti nomierinoša. Annie McDonald han säger att vi släpper så folk blir lugna. Un Endijs McDonalds saka, mēs atlaižam tā, lai cilvēks nomierinātos. Det innebär att det här det tar 5 sekunder. Un tas prasa tikai 5 sekundes. In, så tar... Färdigt. Gatavs. Och i och med att vi gör det så pass snabbt, då blir det där vänder inte personen sig mot oss. Un tā kā viss notiek tik ātri, tad otrs cilvēks nepaspēja pagriezties tieši mums pretī. Så vi hamnar inte i konflikt med personen. Tā kā neizveidojas konflikts starp mums abiem. Och det är färdigt snabbt. Un ātri situācija ir pabeigta. Sen ibland fortsätter personen slåss. Reizēm šis cilvēks turpina sist. Då gör vi bara om det. Un tad mēs to vienkārši atkārtojam vēlreiz. 5 sekunder. Vēlreiz 5 sekundes. Och fortsätter han slåss igen, 5 sekunder. Ja cilvēks vēl turpina sist, mēs atkārtojam to vēlreiz 5 sekundes. Och vi behöver aldrig göra det mer än 3 gånger, det är max. Un vairāk kā 3 reižu jums tas nebūs jādara.
og sen får vi lugn. Pēc tam iestājas miers. Så 1. Følg personens rørelser. 2. Slep. Tātad pirmkārt mēs sekojam šī cilvēka kustībām, otrkārt atlaižam. Og 3. Se til, at det ikke gør ondt. Un treškārt rūpējieties, lai otram nenodarītu sāpes. Og da bliver det sikkert og snabt. Un tad situācija atrisinās ātri un droši. Det her det kommer fra en metode, en Studio 3. Šo metodu sauc Studio 3. Det er en britisk metode, Tā ir britu metode, evidensbaseret. kas ir balstīta uz pieredzi. Og man kan åka til England og udbilde sig til trænere, om det skulle være så. Jeg har ingenting med det at gøre, så jeg tjener ikke penge på at sige det. Men man kan træne personal i 2-3 dagers kurser, om vi har vældig voldsomme personer, og det bliver vældig mycket sikrere. Anglijā ir arī tādi īpaši kursi, kuros var piedalīties, lai apgūtu šo metodi. Nav tā, ka es tagad to reklamēju, jo es kaut kādā veidā ar to pelnītu naudu, bet es zinu, ka cilvēki, kuri strādā ar ļoti vardarbīgas noslietas cilvēkiem, ka ja šo metodu labi apgūst un pielietot, var panākt tiešām fantastiski labu efektu. Men det her lille vi gjorde nu, det rækker for de allra flesta situationer. Bet tās pavisam vienkāršās lietas, kuras mēs nu pat izmēģinājām, tās darbojas absolūti lielākajā vairumā situāciju. For kom ihåg, de allra flesta situationer är inte farliga, så vi behöver inte göra någonting. Det är bara att backa. Jo atcerieties, ka absolūti lielākais vairums situāciju nav bīstami. Mums nav nekas īpaši jādara, mums tikai jāatkāpjas. Och sen måste vi landa på ett bra sätt också. Un visbeidzot mums konflikta situācija labā veidā jānoslēdz, tā ir nomierināšanās fāze. Och metoderna där, de är väldigt enkla egentligen. Un arī šeit metodas ir ļoti vienkāršas. Lugn, Miers, vänta ut. nogaidiet Det får ta den tid det tar. un atvēliet tam vajadzīgo laiku. Du behöver göra något som du brukar göra istället för att stå och vänta. Un jums nav jāstāv blakus un jāgaida, bet jūs varat mierīgi sākt darīt to, kas jums jādara. Till exempel resa möblerna upp eller städa. Piemēram, pacelt mēbeles vai sakārtot telpu. För då är det liksom färdigt när personen har lugnat sig. Jo tad tas arī signalizē to, ka situācija ir beigusies un otrs cilvēks var daudz labāk nomierināties. Och sen kan vi jobba med den vidare avledning också. Un visbeidzot mēs varam strādāt ar emociju novirzīšanu. Det som det betyder, vi kan ta ett exempel. Varbūt ilustrēšu ar piemēru. Det vi brukar göra om vi har ett barn till exempel på 10 år som har varit jättearg, har slagits och kastat med möbler och slått huvudet i väggen. När han är färdig, då brukar han liksom behöva lugna sig. Nu, piemēram, ja mums ir bērns, kurš ir vai vairāki bērni, kur ir tur strīdējušies, kāvušies, mētājušies ar mēbelēm, un tad, kad tas viss konflikts ir galā, viņiem ir jānomierinās. Och så brukar vi gå ut i köket och så börjar vi koka varm choklad. Mēs varam iziet virtuvē un sākt vārīt karstu šokolādi. Och sen efter ett tag, där säger vi, när du är redo finns det varm choklad i köket. Un pēc laika mēs varam bērnam teikt, klau, kad esi gatavs, tad zini, virtuvē ir karstu šokolādi. Och orsaken till att vi använder den metod, det är att det är 3 principer i spel som är bra. Un kāpēc mēs izmantojam šādu metodu? Tajā ir iekļauti 3 ļoti labi principi. Den första principen det är lättare att lämna lokalen om det är varm choklad i köket. Pirmkārt, ir viegli atstāt istabu, bērnam ir viegli atstāt istabu un aiziet uz citurienu, kur viņam piedāvā karstu šokolādi. Den nästa principen det är att varm choklad är jättebra för självkontroll. Otrkārt, karsta šokolāde ir ļoti pozitīva paškontroles saglabāšanai. Det låter konstigt, Izklausās jocīgi, ja? men jag ska förklara. Bet es paskaidrošu. När min dotter flyttade hemifrån, då flyttade hon in på ett boende. Kad mana meita pārcēlās uz patstāvīgu dzīvi, viņa sāka dzīvot grupu mītnē. Hon var 19 år gammal. Viņai bija toreiz 19 gadu. Och sen hälsade jag på första gången. Un es pirmo reizi aizgāju pie viņas ciemos. Och så sa hon, hej pappa, när går du hem igen? Un viņa man teica, sveiks tēti, kad tu iesi atkal mājās? Och så sa jag, vill du att jag ska gå? Vai tu gribi, lai es tagad eju projām? Nej, säger hon, jag vill bara veta, för annars sitter jag här nervös för när jag inte vet hur du ska gå. Jag vill veta när du går. Un viņa man teica, nē, es tikai gribu zināt, cik ilgi tu paliksi. Jo, ja es to nezinu, tad es sēdēšu un visu laiku nervozēšu. Och så sa jag, ja men jag går när jag har hälsat på färdigt.
Es viņai teicu, nu, kad es būšu izciemojies pie tevis, tad es iešu mājās. Och sa hon, jamen när är det? Bet kad tas būs? Och sa, det vet jag inte. En halvtimme, en timme kanske? Es nezinu, varbūt pēc pusstundas vai kaut kā tā. Så sa hon, men hur vet du då när du ska gå? Un tad viņa man prasīja, bet kā tu zinās, kad tev ir laiks iet? Jag sa, ja men det är när vi liksom inte har något mer att snacka om. Nu, es nezinu, ka mums vairs nebūs par ko runāt. Nej, sa hon. Då måste jag hela tiden hitta något att snacka om. Annars går du. Un tad viņa teica, nē, tad man visu laiku būs jācenšas izdomāt kaut ko, par ko runāt, jo savādāk tu ies projām. Och så blev hon jättestressad. Un es redzēju, ka viņas stress pieauga. Så det sa jag till henne, vet du vad? Vi går på café och dricker kaffe. Un es viņai teicu, klau, varbūt labāk ejam uz kafejnīcu un dzersim kafiju. Jag dricker espresso. Es dzeru espresso. Färdigt. Gatavs. Hon dricker en jättelatte. Un viņa paņēma vislielāko kafelatte. Den kan ta lite tid. Jūs zināt, var paiet krietnes laiks, kamēr to krūzi izdzer. Och jag går hem när hon har druckit upp kaffet. Un es iešu mājā tad, kad viņa būs kafiju izdzērusi. Så det är hon som bestämmer hur länge jag är där. Tā kā viņa ir tā, kas nosaka, cik ilgi es tur būšu. Och hon kan överblicka situationen, förstår ni? Un viņai ir arī labs pārskats pār situāciju. Så gör vi fortfarande. Un tā mēs darām vēl joprojām. När jag kommer och hälsar på, då går vi ut och dricker kaffe. Katru reizi, kad es nāku pie viņas ciemos, mēs ejam uz kafejnīcu iedzert kafiju. Just nu på Costa på Acox Green i England, för där bor hon. I Birmingham. Un tagad viņa dzīvo Birmingemā, tā kā tad ejam uz kafejnīcu tur. Och det är den vi har tagit in i situationen. När vi har varm choklad, där sitter barnet kvar så länge det är choklad i koppen. Och när det är tomt i koppen, då är det färdigt. Un tieši tas pats ir ar karsto šokolādi. Kad bērns sēž ar krūzi, viņš to izdzer, viņš pats nosaka, cik ātrā tempā, un kad krūze ir izdzerta, tad situācija ir pabeigta, un esam gatavi kaut kam jaunam. Och när något är färdigt är det lätt att gå vidare. Un kad kaut kas ir pabeigts, tad ir viegli iet tālāk. Exempel. Piemēram. Är det någon av er som någonsin har suttit framför en tv en torsdagskväll och sitter och tittar på ett väldigt tråkigt tv-program och väntat på att det ska ta slut så ni kan gå och lägga er? Jautājums jums, vai jūs kādreiz esat parastā ceturtdienas vakarā sēdējuši divānā pie televizora, skatījušies kaut kādu pilnīgi garlaicīgu televīzijas programmu un gaidījuši, kad tā beidzot beigsies, lai jūs varat iet gulēt? När något är färdigt är det lätt att gå vidare. Jo tad, kad programma ir beigusies, tad ir viegli darīt kaut ko nākamā. Så vi får honom in i köket med chokladen. Han får kontroll över situationen med mängden. Och 3, när det är färdigt är det lätt att gå vidare. Tātad vēlreiz šī pati situācija. Pirmkārt ir viegli bērnam pārvietoties no konflikta telpas uz virtuvi. Otrkārt viņš saņem šokolādes krūzi, kur viņš pats kontrolē, cik ātri viņš to izdzers. Un treškārt, kad krūze ir izdzerta, tad ir viegli iet tālāk uz jaunu situāciju. Bra metod. Ļoti laba metode. Sen finns det folk som säger han ska inte ha varm choklad när han har slagits. Bet ir cilvēki, kuri saka, nē, es viņam nedošu karstu šokolādi nulīt, ka pēc tāda liela strīda. För där börjar han slåss för att få varm choklad. Jo tad viņš turpmāk sāk strīdēties un kauties, lai dabūtu karstu šokolādi. Då förstärker vi negativt beteende. Un tādā veidā mēs tikai pastiprinām negatīvu uzvedību. Fast det är inte vår erfarenhet. Taču mūsu pieredzē nekas par to neliecina. Det här är en bra metod som minskar att folk slåss. Šī tieši otrādi ir laba metode, kas samazina cilvēku vēlmu kauties. För den ökar tilliten och samspelet med personalen eller föräldrarna. Jo tā tieši otrādi veicina paļaušanos un sadarbību ar vecākiem vai darbiniekiem. Och sen frågade jag en kollega som är radikal behaviorist. Un reiz es jautāju savam kolēģim, kas ir radikālais behaviorists. Och han sa, nej men det du förstärker med chokladen, det är ju att han slutar slåss. Att han kommer in i köket. Viņš teica, nē, ar šokolādes piedāvāšanu jūs pastipriniet viņa vēlmi beigt kauties un atnākt uz virtuvi. Så därför blir det ju faktiskt en metod som även förstärker det bra beteendet att sluta slåss. Un tas nozīmē, ka šī metode pat pastiprina pozitīvo uzvedību, tas ir viņa vēlmi beigt kauties. Så kan man också se på det. Tā kā arī tādā veidā mēs varam uzlūkot šo metodi. Och sen är vi tillbaka i vardagen. Och då måste vi såklart också titta på vad vi ska göra. Un visbeidzot atgriežamies atpakaļ ikdienā, un arī šeit mums ir jāpadomā, kas vēl ir mūsu uzdevumos atlicis. Vi ska utvärdera.
Mums ir jāizvērtē situācija. Så nu er vi tilbage i den her tredeling, håndtere, udvurdere, forændre. Tad mēs atkal esam atpakaļ pie šīm 3 darbrīgu kastēm, un tagad ķeramies pie pie otrās, pie izvērtēšanas darbrīkiem. Udvurdering bygger på en enkel princip. Izvērtēšana balstās uz vienkāršu principu. Når noget ikke fungerer, det noget, som fel. Ja kaut kas neiet kā nākas, tad kaut kas nav pareizi. Det her, det låter som, at det burde alle vita i hele verden, eller hur? Tas izklausās, ka to jau nu visiem cilvēkiem visā pasaulē vajadzētu saprast. Men min erfarenhed er, at folk fortsætter at gøre saker, som ikke fungerer, hvor længe som helst. Bet mana pieredze rāda, ka cilvēki turpina izmantot metodi, kas nedarbojas, un turpina to darīt ļoti ilgi. Så det her måste vi sige igen og igen. Når noget ikke fungerer, det noget, som fel. Un mums nākas šo citātu atkārtot atkal un atkal. Ja kaut kas neiet kā nākas, tad kaut kas nav pareizi. Vi skal titte på 3 udvurderingsmodeller. Aplūkosim 3 izvērtēšanas modeļus. Udvurdering over konfliktsituationen. Konfliktsituācijas izvērtēšana. Udvurdering over tid for at se, når konflikter opstår. Situācijas uzvedības izvērtēšana laikā, lai saprastu, kad konflikti rodas. Og udvurdering over personens stress for at se, hvorfor konflikten opstår. Un personas uzvedības modeļu izvērtēšana, lai saprastu, kāpēc rodas stresa situācijas. Og vi börjar med at udvurdere konflikten. Un vispirms sāksim ar konfliktu izvērtēšanu. Og vi har en model for det. Mums tam ir īpašs modelis. Den ser ud så her. Tā tas izskatās. Den har ni jo redan set, eller hur? Jo jūs esat redzējuši, ne? Fast det vi gør nu, det er, at vi sætter os i efterhand, vi vuxna, og går igenom situationen, fas for fas. Der er en början og en midt og et færdigt, og vi går igenom og ser, hvad hände. Bet tagad mēs, pieaugušie, pēc konflikta situācijas, apsēžamies un vēlreiz izejam cauri visām konflikta fāzēm par to, kas notika pirms konflikta sāsināšanās, kas notika hausa brīdī un kā konflikts atrisinājās. Og vi börjar med frågorna til vardagen innan det kraschat. Un pirmais jautājums ir par to, kas notika mūsu ikdienā pirms lielās katastrofas. De her frågorna handler om någonting, som vi behöver veta inför nästa gång. Hvad hände innan? Hvad var det, som ledte frem til? Šie jautājumi mums dod atbildes uz to, kas notika tieši pirms katastrofas. Tie jautājumi, kas mums palīdz, lai varbūt nākotnē novērstu līdzīgas situācijas rašanos. Hvad var det, vi havde for høje forventninger på, enligt Ross Greens sæt at tænke? Vai mums bija kaut kādā veidā pārāk augstas gaidas, mēs gaidījām kaut ko cilvēks nespēja? Var det bra strukturer, som kunne hjælpe personen at kunne saker? Vai šim cilvēkam ikdienā ir piedāvāta laba struktūra, vai ir kaut kas, ar ko mēs varam uzlabot vai palīdzēt? En klassiker. Viens klassisks piemērs. Väldigt många med autism og udviklingsstörning og ADHD har jättesvårt at tage imod väldigt många intryck. Ļoti daudziem cilvēkiem ar autismu, UDHS un garīgās attīstības traucējumiem ir lielas grūtības uztvērt pārāk daudz maņu uztvērumus. Ändå har vi ibland forventninger om, at det måste han kunne. Un tomēr mums ir reizēm gaidas, ka viņi to spēs. Og ibland tror vi til og med, at vi kan træne dem i at kunne tage imod mange indtryk. Un reizēm mēs pat iedomājamies, ka mēs viņus varētu uztrenēt, būt izturīgākiem pret sajūtu uztvērumu gūzmu. Det kan vi inte. Bet to mēs nevaram. Men vi kan ge dem hørselsskydd, kanske til og med musik i, som döljer de andre ljuden. Bet varbūt mēs viņiem, piemēram, varam iedot austiņas vai pat austiņās skanēt tādu mūziku, kas noslāpē apkārtējos trokšņus un viņus nomierina. Vi kan ge dem trykhjælpmiddel, som klemmer ihop kroppen, når man går rundt, til eksempel breder bælten, som hjælper dem at kontrollere situationen. Varbūt mēs viņiem varam piedāvāt kompresijas apģērbu, kas rada tādu drošības sajūtu, kad viņi iet cilvēkos. Piemēram, plata kompresijas josta. Det er en struktør, som hjælper personen at klare av en svår situation. Jo tā ir struktūra, kas cilvēkam palīdz tikt galā sarežģītā situācijā. Og så måste vi titte på, var det vi, som fik det her hända? Kan vi ændre på det? Un vēl mums jāuzdod jautājums, vai mēs kaut kādā veidā izraisījām šo konfliktu situāciju. Sen går vi videre til næste fase. Tagad izvērtējam nākamo fāzi.
Och där har vi massor med frågor vi ska ställa. Un šeit mums arī ir ļoti daudz jautājumu. Vad var det för strategier personen hade? Kādas stratēģijas cilvēks centās izmantot? Försökte han gå undan? Försökte han gå på toa när det var stressigt? Vai viņš mēģināja aizbēgt, vai viņš mēģināja iet uz toaleti, kad stress pieauga pārāk daudz? Var det en bra strategi? Vai tā bija laba stratēģija? Jā. Fast vi gick efter så, nej, du får inte. Bet mēs skrējām viņam pakaļ un teicām, nē, tu tagad nedrīkst iet. Och då kraschade det. Un, protams, tas noved pie Så katastrofas. bra strategier är helt okej. Tā kā labas stratēģijas ir jāpieļauj. Och när vi går in och säger nej, då ökar vi kraven. Det blir inte bra. Un katru reizi, kad mēs sakām nē, mēs tikai paaugstinām prasības, un tas nepie kā laba nenoved. Och så måste vi också fråga oss här, hur var det med kroppsspråk, röstläge? Allt det här vi pratade om innan, var vi bra på det? Mums jājautā arī sev, kāda bija mana ķermeņa valoda, kādā balss intonācijā es runāju. Tātad visas tās lietas, par kurām jau mēs iepriekš runājām, kā es pats uzvedos. Och avledde vi? Vai mēs izmantojām emocionālo novirzīšanu. Sen går vi vidare till det fulla kaos. Tad nākamā pilnīgā haosa fāze. Var det en farlig situation? Vai tā bija bīstama situācija? Om det var, avbröt vi den snabbt och effektivt. Ja tā bija bīstama, vai mēs to pārtraucām ātri un efektīvi? Om det inte var, kunde vi låta bli. Ja nebija bīstama, vai mēs būtu varējuši atturēties no iejaukšanās? Och sen den viktigaste frågan. Förlängde vi eller förkortade vi? Ökade vi eller minskade vi kaoset? Un vissvarīgais jautājums, vai mūsu rīcība situāciju saīsināja vai pagarināja? Vai mēs haosu samazinājām vai vairojām? Och sen är vi på väg tillbaka till lugnet. Och där måste vi ställa oss två frågor. Un tad mēs esam beigās pie atrisinājuma fāzes un nomierināšanās. Šeit divi jautājumi. Fick personen det lugn han behövde, den platsen? Eller gjorde vi något som fick situationen att eskalera igen för att vi var för snabba? Vai cilvēkam tika dota viņam vajadzīgā vieta un miers, lai viņš varētu pilnībā nomierināties? Vai arī mēs darījām kaut ko tādu, kas situāciju atkal sāsināja? Och sen är vi tillbaka i vardagen. Och där måste vi in och titta på det, vad det är vi ska förändra. Un tagad mēs esam atkal atpakaļ ikdienā, un tagad ir laiks domāt par to, ko mēs varētu pārmainīt. Och det vi förändrar, 1, strukturen i vardagen. Det ska vi prata om sen när vi pratar förändring. Och 2, handlingsplan. Vet vi vad vi ska göra nästa gång? Det ska vi också prata om innan vi går hem idag. Un runājot par pārmaiņām, ko mēs varam pārmainīt? Pirmkārt, mēs varam pārmainīt struktūru, lai šāda situācija neatkārtotos citā reizē. Un otrkārt, mēs varam sagatavot rīcības plānu, ja situācija atkārtotos, lai mēs zinātu, kā citā reizē rīkoties. Un par to visu mēs arī vēl šodien līdz dienas beigām runāsim. Det var den första utvärderingsmodellen. Tātad šis ir pirmais izvērtēšanas modelis. Nu ska vi ha den andra. Un tagad runāsim par otro. Den andra är ett schema. Otrais ir plāns, schēma. Och schemat använder vi för att ta reda på när händer konflikter och annat beteendeproblem. Šo schēmu mēs izmantojam, lai noskaidrotu, kad uzvedības problēmas un konflikti rodas. Det är en månad, Mēs redzam šeit veselu mēnesi, 31 dagar. datumi no 1 līdz 31 augšā. Och sen är det en skoldag neråt. Un šeit tā kā skolas stundu saraksts sanumurēta 7 stundas. Lektion, rast, lektion, rast, lektion, rast. Stundas, starbrīdis, stundas, starbrīdis, stundas, starbrīdis. Det vi gör med schemat är att vi går in och markerar med färger. Un šajā schēmā mēs ar dažādām krāsām izdarīsim atzīmes. Rött för allvarligt beteendeproblem. Sarkans nopietna problēma uzvedība. Gult för lättare beteendeproblem. Dzeltens viegla vai vienkāršāka problēma uzvedība. Och grönt okej. Un zaļš, kad viss ir kārtībā. Det viktiga här det är att kriterierna de gör vi inte utifrån vad som är jobbigt utan utifrån en väldigt enkel princip. Vi ska ha lite rött, något gult och mycket grönt. Un krāsu sadalījumam mums ir
Jāizmanto kritēriji, ka mūsu mērķis ir, lai sēmā parādītos mazliet sarkanās krāsas, šur tur dzeltenā krāsa un daudz zaļās krāsas. Og det handler om at få variation. Un ļoti svarīgi, lai būtu variācija. For er det så, at alting er rødt, der har vi ingen information. Er alting grønt, har vi ingen information. Jo, ja šajā schēmā mēs visu atzīmējam tikai ar sarkano krāsu, tad nekādu informāciju sev neiegūstam. Vai arī, ja viss ir tikai zaļā krāsā, arī tad mēs sev nekādu noderīgu informāciju negūstam. Og det betyder, at med visdom vi jobber med, der har vi rødt for, at han slås, gylt for, at han ser og føler ud, og grønt for, at han gør ingenting. Tas nozīmē, ka, piemēram, kādam cilvēkam, ar kuru strādājam, sarkanu krāsu mēs atzīmējam, ja viņš kaujas, ar dzeltenu krāsu, kad viņš lamājas, un zaļu, kad uzvedās mierīgi. Men andre, der har vi jo rødt for, at han slås väldigt mycket, og slår huvudet i gulvet og sådan her saker. Og gylt, det er, når han bare slås lite grann, og sen grønt, når det er alt andet. Savukārt, citam cilvēkam varbūt tie kritēriji būs savādāki, piemēram, ka ja tas ir cilvēks, kurš ļoti agresīvi kaujas vai sit citiem, tad agresīvākās izpausmes būs ar sarkanu, ja kaujās tikai mazliet, tad ar dzeltenu, un viss pārējais laiks atzīmēts ar zaļu. Og schemaet anvender vi for et barn åt gången, maks 2. Un šādu schēmu mēs veidojam vienam bērnam vienlaikus, maksimālais 2 bērniem. Og varje gång vi har haft en lektion eller en rast, der går vi ind og sætter en prik i schemaet. Annars kommer vi at glemme bort det. Kā katru reizi, kad ir pagājusi stunda vai pagājis starpbrīdis, mēs šajā schēmā atzīmējam ar krāsainu punktiņu, jo savādāk pēc tam mēs jau visu būsim aizmirsuši. Og sen utvärderer vi 1 gång i måneden eller 2 gånger i måneden. Pēc tam reizi vai 2 reizes mēnesī mēs to izvērtējam. Og når det gått en tid, der har det røde forsvundet. Un pēc kāda laika sarkanā krāsa jau būs pazudusi. Der gør vi det gyld og rødt. Tad mēs mainām kritērijus, un tas, kas agrāk bija dzeltens, tas tagad ir sarkans. Så vi kan fortsætte at jobbe. Lai mēs varam turpināt strādāt. Jeg skal vise jer et eksempel, for at I skal se kraften i dette. Es parādīšu vienu piemēru, lai jūs varētu saprast, kāds spēks slēpjas šajā metodē. Det her er en kvinde på 24 år med autism. Schēmā ir attēlota sievietes uzvedība, viņai ir 24 gadi un autisms. Og vi har 2 måneder, maj 2013 og juni 2014. Un es parādīšu jums 2 mēnešus, 2013. gada maijs un 14. gada jūnijas. Det er altså et år imellem. Tātad starp šīm 2 schēmām ir 1 gads pagājis. Hun har et kompliceret schema, så det er lidt mere kompliceret end standarden. Viņai ir tāds diezgan sarežģīts, tā schēma ir vēl papildināta ar dažiem elementiem, tā kā izskatīsies diezgan sarežģīti. Rødt, det er, når hun slår huvudet i gulvet. Sarkana krāsa, tad, kad viņa sit ar galvu pret grīdu. Orange, det er, når hun slår sig med knyttet næver på skæggen. Ar oranžu krāsu, kad viņa sit sev ar dūri pa žokli. Gyld, det er, når hun biter sig i handen. Dzeltens, kad viņa kož sev rokā. Og grøn, det er alt andet. Un zaļš viss pārējais. Hvidt er, når hun sover. Balta krāsa, kad viņa guļ. Det blå, det skal I bortse fra, det fungerer ikke. Un pārējās krāsas tagad neņemsim vērā, jo tas tomēr nebija īsti veiksmīgi. Men det brune, det er, når hun har afføring. Un brūno krāsu, kad viņi iet uz toaleti pakakāt. Og årsaken til, at vi registrerer afføring, det er, at hun har selvskadebeteende. Un kāpēc mēs to reģistrējam? Šai sievietei ir paškaitnieciska uzvedība. Personer med autisme og selvskadebeteende, der er i hälften af fallen, er magfunktionen en vigtig faktor. Un ļoti daudziem cilvēkiem ar paškaitniecisku uzvedību ēdienas un ēdienu izvadīšana ir ļoti svarīgs faktors. Og så er det hos hende også. Jo bieži veidojas aizcietējumi, un tieši tā arī šajā gadījumā. Vi skal gå igennem måneden. Izskatīsim visu mēnesi. Forstopning. Pirmajā šeit aizcietējums. Hun går inte på 2 af de her dagene. Første dagen er rigtig jobbig. Šīs dienas viņa nav bijusi uz toaletes. Tīpaši pirmā diena mēs redzam ļoti smaga. Viss sarkanā krāsā. Sen bliver det lige til bedre, når magen kommer i gang. Un tad, kad vēders sāk darboties, vēdera izēja, tad kopējais stāvoklis harmonizējas. Sen får hun en urinvægsinfektion. Šeit viņai ir urīnceļu iekaisums. Her slutter den. Šeit tas beidzās. Sen er det ganska bra et tag. Pēc tam atkal pāris dienas diezgan labi.
Förstoppning. atkal aizcietējums, Urinvägsinfektion. urīnceļu iekaisums, Eller kanske förstoppning också, det vet vi inte. vai arī varbūt aizcietējums. Men vi vet vi behandlar en urinvägsinfektion här. Bet viņai tika ārstēts šis urīnceļu iekaisums. Det vi började med, det var russin och mandel var 20 minut. Iesākumā mēs viņai devām divas rozīnes un divas mandeles katru 20. minūti. För då kör magen hela tiden, där stannar den inte upp och då försvinner förstoppningen. Jo tad kuņķim ir nepārtraukti jādarbojās un zarnām. Un līdz ar to neveidojas aizcietējumi. Och sen började vi ha bättre hygien. Hon har blöja och urinvägsinfektionerna kommer av dålig hygien. Så vi måste ha bra hygien. Un ņemot vērā urīnceļu iekaisumu un to, ka viņa lietoja autiņus, tad mēs arī īpaši uzmanību pievērsām viņas personīgajai higiēnai. Och sen har vi vissa morgnar som är lite jobbiga. Un tad mēs redzam, ka ir rīti, kuros viņai ir ļoti grūti pamosties. Det är för att det finns en kille som jobbar där som heter Tobias. Och de morgnar där han jobbar, där slår hon huvudet i väggen direkt när hon vaknar. Un tie ir tie rīti, kad viņas mītnē strādā viens puisis vārdā Tobijas. Un tajos rītos, kad viņš ir darbā, tad šī sieviete no rīta kā pamostās, redz, ka viņš ir tur un uzreiz sit galvu pret sienu. För hon är lite kär i honom. Jo viņa ir mazliet iemīlējusies Tobijasām. Ja, där kan det vara lite jobbigt när han är där på morgonen. Un tas ir mazliet grūti, ja tas ir jūsu acu priekšā tikko kā jūs pamostaties no rīta. Så han börjar jobba klockan 8 istället. Tāpēc mēs runājam, ka viņš nāks uz darbu tikai 8, nevis 7. Och så fortsatte vi. Un tā mēs turpinājām. Titta på varenda månad, hur funkar det? Vad gör vi för förändringar? Vad får de för effekt? Un tā mēs rūpīgi analizējām katru dienu, kā izskatās katras dienas rīts un priekšpusdiena, ko mēs varam pārmainīt un kādu efektu tas dod. Och ett år senare gjorde vi en månad med samma kriterier. Un vienu mēnesi mēs izmantojām viens un tos pašus kritērijus. Fantastiskt, eller hur? Fantastiski, vai ne? Så det är väldigt kraftfullt verktyg, men det kräver att vi sätter den här pricken. Det kräver att vi gör jobbet och att vi sätter oss ner och diskuterar det. Šeit tātad ir ļoti spēcīgs darbarīgs, bet, lai to izmantot, ir vajadzīga arī mūsu disciplīna, ka mēs katru stundu to krāsiņu atzīmējam. Nu ska vi ta oss till den tredje modellen. Un tagad aplūkosim trešo modeli. Det är en stressmodell, stresskartläggning. Tas ir stresa modelis, stresa apzināšanas modelis. Den tanke vi hade som gjorde modellen, Trine Ørskov och jag, det var att när vi blir lite för stressade, då blir det kaos i huvudet. Šo modeli esmu izstrādājis kopā ar savu kolēģi Trīnu Uškovu, un mūsu pamatdoma bija tāda, ka tajā brīdī, kad mēs esam stresa ietekmē, mūsu galvā rodas haoss. Och därför måste vi se till att folk inte kommer dit. Un tāpēc ir svarīgi, lai mēs nesasniedzam to stresa līmeni, kurā haoss iestājas. Och sen hittade vi något som vi kallade varningstecken. Mēs atklājām kaut ko tādu, ko mēs varētu nodevēt par brīdinājumu pazīmēm. Det är sånt som händer innan det blir fullt kaos. Tātad tās ir lietas, kas signalizē, ka tūlīt haoss iestāsies. Till exempel att man går sin väg. Piemēram, ja cilvēks cenšas aiziet prom no situācijas. Eller börjar bita sig i handen. Vai sāk kost savu rokā. Eller säga Vai sāk izdot šādas skaņas. ja, eller vad som helst. Det kan vara allt möjligt. Tas varbūt arī daudz citu pazīmju. Vi kartlägger varningstecken och kaostecken så att vi vet ungefär nu har han en dålig dag, nu har han en bra dag. Tā kā mēs centāmies apzināt, kādas ir šīs brīdinājuma pazīmes un kādas ir hausa pazīmes, tā lai mēs varētu saprast, šim cilvēkam šodien ir laba diena vai šodien ir slikta diena. Och det här är en bra dag. Šeit mēs redzam labu dienu Och det här är en dålig dag. un šī ir slikta diena. Det är ju lätt. To mēs viegli varam redzēt. Fast det här där vi är intresserade i, kan vi kartlägga varför det blir en dålig dag. Bet, protams, ka mūs interesē arī, kāpēc šeit bija tāda slikta diena. Och det tror vi att vi kan. Un es domāju, ka mēs to varam. Det beror på vilka stressfaktorer som är där. Jo tas ir atkarīgs no tā, kāda stresa faktori šajā dienā mūs ir ietekmējuši. Är det någon av er som någonsin sovit dåligt? Vai kādam no jums kādreiz ir bijis bezmiega nakts? Ja, det har ni, ja, bra.
Labi. Då har ni nu en stressfaktor som heter sovit dåligt. Tad mums ir labi zināms stresa faktors, kas nozīmē, ko mēs varam nodēvēt kā slikti gulējis. Så nu börjar dagen lite mer stressat från början. Tā kā diena jau no paša sākuma, nākamā diena sākās ar paaugstinātu stresu. Överskottet har blivit mindre. Tātad atlikušais enerģijas krājums ir mazāks. Om samma person har lite svårt att ta emot väldigt många intryck, Ja šim pašam cilvēkam turklāt ir grūti uztvert sensoru, pārāk daudz maņu uztvērumu, får vi en stressfaktor som heter sinnesmässig överbelastning. jā, mēs iegūstam vēl vienu stresa faktoru, kas ir sensorā pārslodze, maņu uztvērumu pārslodze, De lägger sig på varandra. kas turklāt pārklājas. Och är det en person som har autism eller utvecklingsstörning eller ADHD eller annat, där kanske inte heller de kan beräkna vad som ska hända. Turklāt, ja runa ir par cilvēku, kuram ir autisms vai UDHS vai garīgās attīstības traucējumi vai cita diagnoze, tad iespējams šim cilvēkam ir arī grūtības paredzēt nākotni, saprast, kas notiks tālāk. Och då ligger vi redan jättestressat innan dagen börjat. Un tas nozīmē, ka stresa līmenis ir ļoti augsts pirms diena vispār ir sākusies. Och sen lägger vi en bra dag uppe på det. Un tad virs šī stresa līmeņa mēs uzliekam labas dienas līkni. Det blir inte bra. Jūs redzat, ka neiznāk pārāk laba diena. Och det är bara små saker som händer. Un tur notiek tikai ļoti mazas lietas. Det kan vara något är orättvist. Piemēram, kaut kāda netaisnības epizode. Och det kan vara att det är fel mat. Piemēram, vai ka ir nepareizs ēdiens pasniegts šajā dienā. Men det räcker för att allting kraschar. Bet šis mazais iemesls, šī mazā iemesla dēļ visa sistēma sabrūk. När jag började jobba, där sa folk, vi ska se till att det röda inte händer. Kad es sāku strādāt, tad man cilvēki apkārt teica, mums jāparūpējas, lai šie sarkanie laukumi nebūtu dienā. Och det vi sa det, nej, det ska vi inte. För då får vi jobba jättefort hela tiden. Un es teicu, nē, jo, ja mēs gribēsim novērst to, kas apzīmēts ar sarkanu krāsu, tad mums visu dienu ļoti ātri jāskrien. Vi ska se till att folk sover bra. Mums drīzāk jāparūpējas, lai cilvēks ir labi izgulējies. Det gör vi med en bra kvällsstruktur och eventuellt melatonin. Mums ir jāizstrādā laba vakara struktūra, lai varētu aiziet laikus gulēt. Varbūt jāizmanto melatonīns. Mörker i sovrummet. Tumša un mierīga guļamistaba. Och sen ska vi också se till att personen inte blir överbelastad av sinnesintryck. Un mums jāparūpējas, lai nebūtu šī te sensorā pārslodze. Och det gör vi till exempel med hörselskydd, men även med de här tryckhjälpmedel och liknande. Un to mēs varam darīt, piemēram, ar dažādiem ausu aizsargiem, ar kompresijas apģērbu, lietām, kas cilvēkam dod drošības sajūtu. Och genom att han åker till mormor när vi går på karneval. Un varbūt, ka bērns var doties pie vecmāmiņas tad, kad mēs ejam uz karnevālu. Ja, för han fixar inte karnevalen. Jo viņš mums netiks galā ar karnevāla atmosfēru. Och sen gör vi så han vet vad som ska hända genom att ha en bra struktur. Un mēs varam novērst šo te neziņu par nākotni, bērnam piedāvājot skaidru, saprotamu dienas struktūru. Och så kan vi tänka kring alla stressfaktorer. Šādi mēs varam domāt un izvērtēt visus stresa faktorus. Vissa kan vi inte ta bort. Dažus stresa faktorus mēs nevaram paņemt nost vai novērst. Men det gör ingenting. Bet tas nekas. För det är alltid någon annan vi kan ta bort. Jo vienmēr ir kāds cits faktors, no kuru mēs varam novērst. Så vi ska inte prata om dem vi inte kan ta bort, bara om dem vi kan ta bort. Tā kā mums nav jāfokusējās uz tiem stresa faktoriem, kurus mēs nevaram novērst, bet tikai uz tiem, kurus mēs varam mazināt vai novērst. Sen kommer vi till nästa. Vissa vill vi inte ta bort. Un visbeidzot, dažus stresa faktorus mēs nemaz negribam novērst. För att de kanske är positiva på något annat sätt. Jo tie varbūt kaut kādā citā veidā ir pozitīvi. Exempel. Piemēram, Min dotter Sofie. mana meita Sofija, Hon började spela World of Warcraft i 2005. 2005. gadā viņa sāka spēlēt datorspēli World of Warcraft. Och när hon hade spelat det i ett par år, där spelade hon i ett lag och där ville de träffas i Aten.
Jūs zināt, šo spēli spēlē komandās, un pēc viņi spēlē kādā komandā, un kad viņi tur šajā komandā bija piedalījušies vairākus gadus, tad visi tās komandas dalībnieki gribēja satikties Atēnās. Så hun sa til mig, jeg skal åka til Athen og træffe mine kompiser. Tā kā viņi man paziņoja, ka viņi brauks uz Atēnām un satiksies ar saviem draugiem. Og jeg sa, men Sofie, kan du åka til Athen? Det bliver vel ikke bra. Un es viņai teicu, klausies, Sofija, vai tu vari braukt uz Atēnām? No tā nekas labs neiznāks. Så sa hun, jo, det bliver jättebra. Min brorsa Mattias åker med. Viņa teica, nē, viss būs kārtībā. Mans brālis Matijas arī brauks līdzi. Så jeg sa til Mattias, om det bliver for jobbigt for Sofie, ring. Der kaster jeg mig til Athen og redder jer. Un es Matijasam teicu, labi, brauc līdzi, un ja Sofijai situācija ir pārāk grūta, tad vienkārši zvani man, un tad es centīšos jūs glābt. Og de åkte. Un viņa aizbrauca. Og sen ringer Mattias mig, når de er på väg hem. Matijas man zvana, kad viņi jau ir mājup ceļā. At de er på Athens flygplats. Viņi ir Atēnas lidostā, Og han siger, Sofie, jeg er jättestresset, at du måste hem til os fra flygplatsen. un viņš man lūdz, lai es atbraucu viņiem pretī uz lidostu, jo Sofija ir ļoti lielā stresā. Og jeg henter på flygplatsen, og hun måtte jättedårligt. Es atbraucu viņiem pakaļ, sagaidīju viņus, un es redzēju, ka Sofija jutās ļoti slikti. Så vi kørte til psykakuten. Tā kā mēs aizbraucām uz psihiatriskās slimnīcas akūtās uzņemšanas nodaļu. Og hun blev indlagt en vecka. Un viņu slimnīcā pavadīja 1 nedēļu. Sen kom hun hem til sit boende. Un pēc tam atgriezās savās mājās. Sen næste år, der så hun, i år skal jeg åka til Boston. Nākamajā gadā viņa man saka, tēt, es braukšu uz Bostonu. Så sa jeg, men Sofie, skal du åka til Boston? Förra året hamnede du jo på psyket. Un es viņai saku, Klaus, Sofija, vai tiešām tu brauks uz Bostonu? Pagājušajā gadā atceries, kā gāja, tu nokļuvi psihiatriskajā slimnīcā. Og så sa hun, ja. Jeg har været på psyket så ofte, det er vel ingenting. Viņa man teica, nu klausies, es psihiatriskajā slimnīcā esmu bijis tik bieži, tas jau nebija nekas tā nedēļiņa. Men om jeg inte åker, då är jag bara en tjej som sitter på sitt boende och spelar dator. Bet, ja es nebraukšu, tad es esmu tikai jauna meitene, kas sēž savā mītnē, savā dzīvoklī un spēlē datoru. Men om jag åker, då är jag en person som har kompisar i hela världen som träffas varje dag på nätet och en gång om året. Och vi kan prata om det innan vi ska åka och efter vi ska åka. Bet, ja es aizbraucu, tad es esmu cilvēks, kuram ir draugi visā pasaulē, kuri katru dienu satiekas virtuālajā pasaulē un reizi gadā klātienē, un mēs visi par to varam runāt gan pirms brauciena, gan vēl ilgi pēc brauciena. Och sen åkte hon till Boston Un viņa aizbrauca uz Bostonu, och var inlagt en vecka. un pēc tam nedēļu atkal bija slimnīcā. Och sen dess har hon åkt varje år till någonstans i världen, men hon har inte varit inlagt flera gånger. Därför att hon kan nu, det funkar bra. Kopš tā laika viņa katru gadu reizi gadā ir kaut kur ceļojusi, lai satiktos ar visiem saviem virtuālajiem draugiem. Un kopš tās reizes viņai arī vairs nav bijis jāatgriežas slimnīcā, jo viņa jau tagad zina, kā tikt galā ar šiem braucieniem. Och hon spelar fortfarande i samma lag. Un viņa vēl joprojām tajā pašā komandā spēlē šo spēli. Och hon är rankad nummer 30 i världen i det spelet. Un šajā spēlē pasaules rangu tabulā viņa ieņem 30. vietu. Och när hon gifte sig i september med en annan från laget, Un kad pagājušā gada septembrī viņa apprecējās starp citu ar vienu puisi no šīs pašas komandas, där kom alla deras kompisar till bröllopet. tad visi šie viņas datorspēļu draugi ieradās uz kāzām. Från Kanada, från USA, från Sydafrika, från Estland. No Kanādas, no ASV, no Dienvidāfrikas, no Igaunijas. Det var fantastiskt. Tas bija fantastiski. Brudparet, Šeit mēs redzam jauno pāri, kompisar, un te ir tie viņas draugi. autism allihopa. Visiem ir autisms. Så är det, utklädda. Saģērbušies dažādos interesantos tērpos. Och det hade inte hänt om vi inte hade sagt, du får gärna ta den stressen. Un tas nebūtu noticis, ja mēs gribētu novērst viņas dzīvē šo te stresa faktoru, ko radīja ceļojums. Den stressen vill vi ta, för den ger livskvalitet. Tā kā ir daži stresa faktori, kurus mēs gribam pieļaut, jo tie mums arī dod dzīves kvalitāti. Däremot behöver hon inte tvätta sina egna kläder, för det ger ingen livskvalitet. Det kan någon annan göra.
Bet viņai, piemēram, mēs neliekam, ka viņai pašai jāmazgā savas drēbes, jo tas viņas dzīves kvalitāti nevairo. Mēs varam sarunāt, ka kāds cits viņai to palīdz izdarīt. Det er det, som er vigtigt. Tas ir svarīgi. Sen skal vi prate forandring. Visbeidzot, par pārmaiņām. Vi skal prate forandring på 2 niveauer. Mēs runāsim par pārmaiņām 2 līmeņos. Den første niveauen, det er, vi måste forandre i hverdagen, så vi aldrig kommer hit. Pirmkārt, kādas pārmaiņas ieviest ikdienā, lai mēs nekad nenonāktu līdz haosa stāvoklim. Den næste, det er, at vi måste forandre, hvad vi gør her, så vi har en plan, så vi ved, hvad vi skal gøre, når det holder på at krasje. Un otrkārt, kādas pārmaiņas, tātad kādam būtu jābūt mūsu rīcības plānam, ja līkne jau ir sākusi iet uz augšu un konflikts jau sāk sāsināties. Og vi börjar med hverdagen. Sāksim ar ikdienu. Hvad er det, vi gør i hverdagen? Det har jeg været vældig interesseret over. Ko mēs darām ikdienā? Tas ir ļoti svarīgs jautājums. Og når jeg frågar forældre og personal, hvad er det, I gør, så får jeg vældig kunstige svar. Kad es jautāju vecākiem personālam par to, ko viņi dara, bieži nākas dzirdēt visai dīvainas atbildes. Så siger de, ja, vi æter, og vi går op, og vi går og lægger os, og vi går i skolen. Og, altså, men det er jo bare sådan at brede saker. Viņi saka, jā, nu mēs ēdam, mēs ejam gulēt, mēs ejam skolā. Tās visas ir ļoti vispārīgas lietas. Så jeg har funderet lidt på, hvad er det pædagogiske opdraget? Un tāpēc man ir bijis jādomā, kāds ir mūsu pedagoģiskais uzdevums šajā visā. Oberoende om man er personal eller forældre. Neatkarīgi no tā, vai esam personāls vai esam vecāki. Og jeg tror, det er at stille krav. Un es domāju, ka tas ir izvirzīt prasības. Vi måste stille krav. Prasības mums ir jāizvirza. For de personer, vi snakker om her, de er inte jättebra på at gøre det, som de behøver gøre på egen hand. Jo cilvēki, ar kuriem mēs kopā strādājam vai kurus audzinām, viņi neprot tik ļoti labi izdarīt to, kas viņiem būtu vajadzīgs paši uz savu roku. Så vi måste berätta for dem, hvad de skal gøre. Tātad mums viņiem ir jāpasaka, kas viņiem jādara. Nu skal du gå op i sengen. Tagad tev jāceļās, Nu skal du tage på dig skoene. tagad tev jāuzvelk kurpes, Nu skal vi æte. tagad ēdīsim, Nu skal vi træne bogstaver. tagad mācīsimies burtus. Det er det, vi sysler med. Tas ir tas, kas ir mūsu uzdevums, Men vi måste tage ansvar. bet mums ir jāuzņemās atbildība. Og det betyder 2 saker. Un tas nozīmē 2 lietas. Først, vi måste sikre os, at personen kan leve op til ansvaret, eller til kravet. Pirmkārt, mums jābūt drošiem, ka cilvēki spēj izpildīt šīs prasības. Det er dumt at stille krav, han ikke kan leve op til. Jo ir muļķīgi izvirzīt tādas prasības, kuras šis cilvēks nespēja izpildīt. Og sen kom ihåg, at människor gör faktiskt sitt bästa. Så är det så, att det inte händer, då är det troligen för att kravet var för stort, för höga förväntningar. Un atcerieties, ka cilvēki parasti cenšas izdarīt labāko pēc savām spējām. Tā kā, ja viņi nespēja izdarīt to, ko jūs viņiem prasiet, iespējams, ka prasības ir pārāk augstas. Och handlar det om föräldrar, så istället för att tänka, hur kan jag träna honom i detta, så är den bästa tanken det är, hur kan jag se till att ställa ett annat krav, eller ställa kravet på ett annat sätt, så han faktiskt kan leva upp till det. Vecākiem bieži vien būtu vēlams domāt, kā es varētu šīs prasības izvirzīt savādākā veidā, tādā veidā, lai mans bērns šīs prasības spētu izpildīt. Och sen det nästa, vi kan inte räkna med att folk säger ja. Otrkārt, mēs nevaram gaidīt, ka cilvēki vienmēr teiks jā. Orsaken det är att ibland blir det jobbigt, och då säger man nej, för det är en lösning. Un kāpēc mēs tā rīkojamies, jo reizēm mums jādara kaut kas grūts, un, protams, ka mēs cenšamies no tā izvairīties, sacīdami nē. Och det är okej att säga nej. Un drīkst teikt nē. Fast det är vårt jobb att se till att de säger ja. Bet mūsu uzdevums, mūsu darbs ir panākt, lai viņi teiktu jā. Och orsaken till att jag säger att det är okej att säga nej, och vi ska få folk att säga ja, det är att då är det ju vi som har ansvaret. Tāpēc, ka ja šie cilvēki, ja mēs spējam panākt, ka viņi saka jā, tad arī mēs apliecinām, ka atbildība ir mūsu rokās. Och därför måste vi ta reda på hur vi får folk att säga ja. Un tāpēc mūsu uzdevums ir saprast, kā mēs varam panākt, lai cilvēks teiktu jā. Och vi tror det handlar om begripliga strukturer. Ļoti bieži tas saistīts ar saprotamām struktūrām. Exempel, Piemēram, en fysisk struktur. fiziska struktūra. En fysisk struktur, det kan till exempel vara en miljö som gör att det är svårt att göra rätt eller lätt att göra rätt.
Piemēram, fiziska struktūra ir vide, kuras dēļ cilvēkam kaut ko ir viegli izdarīt, vai vide, kurā kaut ko cilvēkam ir grūti izdarīt. Svårt att göra rätt. Piemēram, šī ir vide, kurā ir grūti izdarīt pareizi. Man kan fan inte ha en motorväg och skriva 70. Jums ļoti grūti braukt ar 70 uz kārtīga autobāņa. Vägen är för bred, det funkar inte. Tas vienkārši nedarbojas. Och när det gäller personer med autism, där är det jättedumt att ha en dörr som säger pang när du stänger den, för då kommer vissa att stå och slänga i dörren. Un, ja jums blakus ir cilvēks ar autismu, tad ir ļoti muļķīgi, ka ir tādas durvis, kas katreiz aizsārdas ar milzīgu troksni, jo tad iespējams, ka viņš visu laiku pie šīm durvīm stāvēs un viņas virinās. Så tar vi en annan dörr. Tāpēc labāk ielikt citas durvis. Det är enkelt. Tas ir vienkārši. Och sen har vi en bra miljö. Un tad ir arī labas vides piemēri. Detta är en glasdörr Tad šeit mēs redzam och ni ska titta på handtagen. stikla durvis priekšā un aplūkojiet rokturi. Här finns ingen skylt där det står tryck. Šeit nav rakstīts stumt vai vilkt. Varför? Kāpēc? För det är inte nödvändigt. Tas nav vajadzīgs. När du kommer från ena sidan kommer du att trycka, när du kommer från andra sidan kommer du att dra. Jo rokturis mums pats pasaka priekšā, no kuras puses nākot vajadzēs stumt un no kuras puses nākot vilkt. För dörren är anpassad efter den mänskliga handen. Jo rokturis ir piemērots cilvēka rokai. Och jag lovar dig, du kommer inte ens ihåg hur dörren ser ut efteråt. Så lätt går det. Es varu derēt, ka jūs pēc iziešanas pa šīm durvīm pat neatcerēsieties, kā durvis izskatījās. Barn springer i korridorer. Piemēram, bērni, kas skrien koridorā. Vissa smäller i dörrar. Dažiem patīk daudzīt durvis. Vissa säger höga ljud om det är eko. Daži uztver, ka skaņas ļoti atbalsojas. Så genom att anpassa miljön kan vi få bort väldigt mycket beteendeproblem. Tā kā piemērojot vidi, mēs varam novērst ļoti daudzas no šīm minētajām uzvedības problēmām. Fast det viktiga här är att tänka begripligt betyder jag behöver inte förstå. Bet saprotama struktūra nozīmē arī to, ka tas ir tik pašsaprotami, ka man pat nav jāpiepūlās to saprast. För sen kan vi titta på regler. Tad parunāsim par noteikumiem. Följer ni alla regler i samhället? Vai jūs sekojat visiem noteikumiem, kāda sabiedrībā pastāv? Ni följer dem ni begriper. Jūs izpildāt tos noteikumus, kurus jūs saprotat. Men obegripliga regler följer vi inte. Bet tos nesaprotamos noteikumus, tos mēs neievērojam. Och så är det med barnen också. Un tieši tāpat ir arī ar bērniem. Och är det en obegriplig regel, där kommer de inte att följa den. Ja noteikums ir nesaprotams, viņi to neievēros. Och därför är det dumt att göra regler i onödan. Un tieši tāpēc ir muļķīgi izgudrot nevajadzīgus noteikumus. Använd hellre en annan typ av struktur. Regler är det sämsta vi har, när det inte funkar. Tāpēc, ja ir situācija, kurā kaut kas nedarbojas, neiet kā nākas, noteikumi ir vissliktākais piemērs, kā radīt kārtību. Izmantojiet struktūru, kas ir saprotama. Och då brukar vi flytta det över i tidsmässiga strukturer. Un tad mēs esam nokļuvuši pie struktūrām, kas palīdz saprast laiku. Och de kompenserar för att vissa inte har koll på framtiden. Un ar tā mēs varam kompensēt to, ka dažiem cilvēkiem nav saprotams nākotnes jēdziens. Jag använder det i mitt liv. Es to izmantoju arī savā dzīvē. I min almanacka idag, där står det Riga. Piemēram, manā kabatas piezīme grāmatiņā šodien ir ierakstīts Rīga. Det är jättebra. Tas ļoti labi. Annars hade jag inte varit i Riga. Jo, ja nebūtu tāda ieraksta, es šeit nebūtu. För jag kommer inte ihåg att jag skulle vara i Riga här. Det avtalades för länge sedan. Så hade inte stått i almanackan, det hade inte jag varit här. Tā kā mēs jau ļoti sen vienojāmies par to, ka es šajos datumos braukšu uz Rīgu, un ja es to nebūtu ierakstījis kalendārā, tad es to jau sen būtu aizmirsis. Och jag har upptäckt att om det står Riga i almanackan, då är jag i Riga. Bet es uzšķiru savu kalendāru, skatos rakstīts Rīga un esmu klāt. Ja, om det står Stockholm, då är jag i Stockholm. Bet ja tur rakstīts Stokholm, tad es esmu Stokholmā. Om det står barnkalas för barnbarnen, då är jag på barnkalas för barnbarnen. Bet ja tur rakstīts, ka bērnu ballīte pie mazbērniem, tad es esmu bērnu ballītē pie mazbērniem. Och om det står träna, då sitter jag hemma i soffan. Bet ja tur rakstīts trenēties, tad es droši vien sēžu mājās divanā. För det är en obegriplig aktivitet. Jo tā ir nesaprotama nodarbība. Det skulle ju vara en begriplig struktur.
Tā kā ir runa par saprotamu struktūru. Så om det är så att barnet inte följer strukturen, då är det fel på aktiviteten. Tā kā, ja bērns negrib ievērot, sekot izveidotai struktūrai, tad kaut kas nav kārtībā ar tajā paredzētajām aktivitātēm. Och då måste vi göra aktiviteten mer begriplig. Un tad šī nodarbe vai aktivitāte ir jāpadara saprotamāka. Och det gör vi genom att jobba i medståndet. Un to mēs varam izdarīt atbalstot un sadarbojoties. Om barnet är med och bestämmer lite grann, då blir det lättare. Ja bērns var līdzdarboties šīs nodarbes vai aktivitātes formulēšanā, tad parasti situācija kļūst vienkāršāka. Utsätt inte för barnet för saker barnet inte fixar. Nevajag bērnu pakļaut tādām lietām, kurām viņš netiek galā. Kommunicera kravet så barnet förstår det. Det kanske inte räcker att säga det, du kanske måste ha bilder eller någonting. Nepieciešams bērnam pastāstīt to, kas notiks, un varbūt ar vārdiem nav pietiekami, varbūt nepieciešams izmantot attēlus. Och sen har vi tricksen. Validering. Un tad mums ir, protams, arī emociju apstiprināšana, tāds paņēmiens. Det betyder, jag vet att du tycker det är tråkigt, men vi måste. Kas nozīmē, ka es apstiprinu bērna sajūtas, es saku, jā, es zinu, ka šis ir grūts uzdevums, bet mums tas tomēr ir jādara. De behöver inte tycka det är kul. Det är okej att tycka det är tråkigt. Då blir man bekräftad. Ja, tas nav tā, ka bērnam vienmēr jābūt sajūsmā par katru darāmu uzdevumu. Viņš drīkst arī uzskatīt, ka tas ir garlaicīgs vai grūts, bet mēs izrādām, ka mēs saprotam, kā viņš jūtas. En prompt. Det är till exempel att säga, nu ska vi gå en promenad. Här är jackan. Tad ir metode priekšmets pamudinātājs. Tas ir, ka, piemēram, es bērnam dodu jaku un saku, tagad mēs iesim pastaigāties. För det är lättare att gå när jag får jackan än om jag inte får jackan. Jo man ir vieglāk sākt iet tad, ja man kāds iedod šo jaku, nekā tad, ja man jakas nav. Ett färdigt är också bra. Ja man ir dots laiks būt gatavam. Till exempel, här har du en banan. Šeit tev iedod tev banānu. När du har ätit upp bananen ska vi gå. Kad būsi apēdis banānu, tad iesim. Sen äter du upp bananen, sen går vi. Un tad viņš apēd banānu un ir gatavs iet. För när något är färdigt är det lätt att gå vidare. Jo tad, kad kaut kas ir izdarīts līdz galam, tad ir viegli turpināt ar nākamo darbību. Sen har vi överblicken. Pēc tam pārskats, dienas pārskats. Om jag vet hur jag ska göra, då blir det... Jag lagar mat ibland och har jag recept blir det bättre. Piemēram, ja mēs gatavojam ēdienu un mums ir recepti, tad es zinu, ka man varbūt izdosies labāk. Ja, för då har jag koll på vad jag ska göra. Jo tad es zinu, kas man būs jādara. Och då blir det roligare också. Un tad arī ir foršāk to visu darīt. Och sen har vi valen. Ska du ha den jackan eller den jackan? Un tad mums arī ir vēl izvēles situācijas. Vai tu vilksi šo jaku vai šo jaku? Då behöver vi inte diskutera om du ska ha jacka. Tad mums nav nepieciešama diskusija par to, vai tu vispār vilksi jaku. Och sen har vi det som ni behövde i morse. Un tad vēl jau mūsu iepriekš apspriestais jautājums. Lite tid att bli redo. Kad mums ir jādod otram cilvēkam mazliet laika, lai viņš būtu sagatavojies darīt nākamo lietu. Det är okej att ligga kvar lite grann. Ir drīkst vēl pāris minūtītes pagulēt gultā. Och räcker inte det, då snusar vi. Un ja ar to nepietiek, tad mēs izmantojam snaudas režīmu. Vad betyder det? Ko tas nozīmē? Ja, det betyder att vi låter väckarklockan behålla ansvaret lite till. Jo snaudas režīms nozīmē, ka mēs ļaujam modinātāju pulkstenim uzņemties atbildību vēl uz mazu brītiņu. När du inte riktigt är redo att ta det själv. Jo jūs vēl tikko pamodies, neesat gatavs uzņemties pilnu atbildību pats. Visst är det fint. Tas ļoti patīkami, vai ne? Och det betyder ibland att vi påminner barnet, du ska ta på dig jackan. Och sen efter ett tag, du ska ta på dig jackan. Och sen efter ett tag, du ska ta på dig jackan. Men vi höjer inte rösten. Un tas nozīmē praksē ar bērnu, tas nozīmē, ka es bērnam atgādinu, tev jāuzvelk jaka, pēc maza brītiņa pasaku to vēlreiz, tev jāuzvelk jaka, pēc maza brītiņa vēlreiz atgādinu, ka tev jāuzvelk jaka, bet es nepaukstinu savu balsi. Och varför gör vi det? Jo, för att människor gör det mest begripliga i varje situation. Så gör vi det begripligt, kommer det hända. Un kāpēc mēs rīkojamies šādi? Jā, tāpēc, ka cilvēki katrā situācijā rīkojas tā, kā ir vissaprotamāk. Un ja mēs palīdzam situāciju padarīt saprotamu, tad arī cilvēks varēs rīkoties vislabāk. Och sen ska vi titta lite snabbt på vad gör vi då i förändringar i eskaleringen. Visbeidzot, pavisam īsi par to, kādas pārmaiņas mēs varam veikt situācijas sāsināšanās brīdī. Vi ska prata om handlingsplaner.
Tātad rīcības plāns. Hvad gør vi næste gang Kalle bliver arg? Ko darīsim nākamajā reizē, kad Kārlis sadusmosies? Og innan vi rigtig plotser det, der måste vi snakke lite kort om det, som heter avledning igen. Un, lai varētu to labāk saprast, mazliet atgriezīsimies vēlreiz pie termina novirzīšana. Vi har lite olika nivåer på avledning. Novirzīšanai arī ir vairāki līmeņi. De første, de konkrete, de er inte så kraftfulla. Pirmais, konkrētā novirzīšana varbūt nav tik spēcīgs instruments. De affektiva är lite mer kraftfulla. Affektīvā novirzīšana ir mazliet spēcīgāka. Og perceptuella, som till exempel en kop te eller tuggummi, är mycket kraftfulla. Un savukārt perceptīvā novirzīšana, tātad kā piemēram iedodot košļājumu gumiju vai krūzi tējas, tā ir ļoti iedarbīga. Och det vi gör i handlingsplanen, det är att när vi ser att Kalle börjar bli stressad, han börjar till exempel säga för det brukar Kalle göra när han är stressad, då sätter planen igång. Un tas nozīmē, ka mums ir sagatavots šāds rīcības plāns tajā brīdī, kad Kārlis sāk izdot jocīgas skaņas, kas mums uzreiz signalizē par stresa līmeņa strauju pieaugumu, jo viņš vienmēr tā dara, kad stresa strauji pieaug, tad mēs uzreiz īstenojam savu plānu. Planen har 5 punkter. Šim plānam ir 5 punkti. Det första det är lämna utrymme, backa lite. Pirmais punkts dot vietu. Funkar inte det? Avled konkret. Ja tas nedarbojas, tad ņemam talkā konkrēto novirzīšanu. I Kalles tillfälle, där vet vi att det är bra att gå in och säga, du Kalle, visst ska du åka taxi hem. Piemēram, Kārļa gadījumā mēs zinām, ka viņam ļoti labi vienmēr pateikt, Kārli, tu brauks uz mājām ar taksometru. Vilken taxi är bäst? Kurš taksometrs ir vislabākais? Och så blir Kalle Mercedes. Un tad viņš apjūg un saka, jā, Mercedes. Och sen tänker han på Mercedes. Un tad Det viņš är bra. sāk domāt par Mercedesu. Tas ļoti labi. Och så är det färdigt. Un situācija gatava. Om det inte är färdigt, då går vi vidare till nästa steg. Bet, ja situācija turpina sāsināties, ejam pie nākamā soļa. Där får vi Kalle att skratta. Mēģinam sasmīdināt Kārli. Där säger vi, ska vi få en Mercedes som är jätteful? Vai mēs viņam sakam, klausies, vai mēs atradīsim vienu Mercedes, kurš ir ļoti nesmuks. Sen säger Kalle, det finns ingen ful Mercedes. Un Kārlis smējās un saka, nesmuku Mercedesu nav vispār. Och så blir han lite, när vi skrattar blir vi av med spänning. Un smiekli mums palīdz atslābināties. Och räcker inte det, då går vi vidare till nästa steg. Ja arī ar to nav pietiekami, ejam tālāk pie nākamā punkta. Då byter vi personal. Mēs nomainām darbinieku, kurš ar viņu strādā. Och den personal kommer in med en kopp te. Un tas cilvēks atnāk ar krūzīti tējas. Och det brukar räcka. Un ar to parasti ir pietiekami. Och räcker inte det, då går vi vidare till nästa steg. Un ja arī ar to nav pietiekami, tad ejam tālāk pie nākamā punkta. Och då går vi andra och dricker te i köket och lämnar honom i fred, för då brukar han bli lugn efter ett tag. Tad mēs pārējos paaicinām, lai visi pārējie aiziet uz virtuvi, un Kārlis paliek viens pats ar savu tējas krūzīti, un tas viņam palīdz nomierināties. Och har vi kommit till steg 5, då måste vi gå igenom de andra stegen och göra om dem. Vi behöver inte komma till steg 5 om planen är bra. Ja metodas ir labas, tad mums faktiski pat līdz 5. posmam nebūs jānonāk, bet ja esam izgājuši cauri visiem 5 posmiem un tie vēl joprojām nav darbojušies, tad mums jāatgriežās pie 1. Och det här är inte raketvetenskap. Un šī te nav nekāda raķešu zinātne. Det är ganska lätt. Tās diezgan vienkāršas lietas, vai ne? Men det vi upplever händer, det är att så fort vi har en plan, där när Kalle säger, så säger personalen klick, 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 och sen när de vet vad de ska göra. Bet praksē tas nozīmē to, ka ja mums ir šāds rīcības plāns, tad tajā brīdī, kad mēs dzirdam Kārli sākam izdot jocīgas skaņas, tad personālā visi, kas tur ir uz vietas, viņi uzreiz zina, ka viss čik, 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 viss jādara tā, kā ir izdomāts. Planen är utvecklad av en filosof som heter Petra Björne. Šo plānu ir izdomājis viena zviedru domātāja Petra Björne. Och hon har sagt jättemånga kloka saker. Viņa ir teikusi daudzas gudras lietas. Och det klokaste hon sagt, det ska vi ha som sista bild här. Un viņas, manuprāt, skaistāko citātu es parādīšu kā pēdējo prezentācijas attēlu.
Hvor er det, vi sysler med, siger hun. Viņa atbild uz jautājumu, ar ko īsti mēs nodarbojamies. Vi sysler med en vældig enkelt princip. Aldrig tvinger, aldrig overgive. Mēs nodarbojamies ar ļoti vienkāršu principu. Nekad nepiespieda otru un nekad nenodod otru. Det er præcis der, vi skal være. Tas ir tieši tas, kas ir mūsu uzdevums.